525 eiro sots par braukšanu ar motociklu. Gandrīz tieši šādu summu es saņēmu pavisam nesen. Un pats interesantākais, sodu viņi atrada manā YouTube kanālā. Tiem, kas nezina stāstu, pagājušajā vasarā es nolēmu apbraukt apkārt Latvijai, uzzīmējot tās kontūru. Ceļojums ilga 6 dienas, un viss tika filmēts seriālam Robežas ceļš apkārt Latvijai. Viss šķita kārtībā līdz brīdim, kad es saņēmu ziņu e-pastā. Atveru e-pastu, un tur ir rakstīts, ka pret mani ir uzsākts administratīvais process par aizsargjoslas pārkāpumu. Kāpēc? Jo viņi ir noskatījušies manu video materiālu un konstatējuši, ka esmu iebraucis vietā, kur braukt nedrīkst. Dienvidkurzemes novads. Tā, te Dienvidkurzemē es nogriezos uz Nidu, braucu iekšā un viss šķiet, pavisam normāli. Bet patinam atpakaļ un šeit stāv stends. Izrādās, ka tur bija informācija, ka tālāk ir ierobežojumi, kas attiecās uz piejūras zonu. Tā, braucu tālāk un nogriežos te pa labi. Vasara bija lietaina un te reku priekšā peļķe, bet tālāk izskatās skaists piejūras celiņš ar iebrauktām sliedēm. Domāju, normāls ceļš, bet braukt te nedrīkst. Tā, brauc tālāk, reku sētiņi smuki un var pat redzēt, ka reku mašīna stāv. Es pat nodomāju, cik forši vietiņi varētu tur pārlaist nakti teltī, bet vēlāk izrādās, te arī braukt nedrīkst. Tad rodas jautājums, ja jau tā mašīna tur stāvēja, tad visticamāk arī viņš šādas zīmes nebija redzējuši. Bet labi, laižam tālāk. Tā, te es izbraucu ārā un turpinu ceļu gar jūru, un vēlāk izrādās arī tur braukt nedrīkst. Cerams visiem tik tālu viss skaidrs, ap ko lietas grozās. Stāstu tālāk. Pēc kaut kāda brītiņa man atnāk e-pastā ziņa, ka man tādā un tādā datumā ir jāierodās Valmierā uz lietas izskatīšanu. Ok, gaidu šo datumu. Paiet kaut kādas pāris dienas, e-pastā atnāk vēl viena ziņa, šoreiz jau no Liepājas. Un tur rakstīts, ka pret mani jau ir uzsākts 2 administratīvās lietas. Ok, labi, kā ir, tā ir. Pienāk datums, ka jābrauc uz Valmieru, es aizbraucu uz Valmieru, satiekos ar inspektoru, izrunājam, kas un kā, paskaidroju, kur es braucu, kur es nebraucu. Viņi tagad man beigās saka, tā, sots ir vai brīdinājums, vai naudas sots no 50 līdz 350 eiro. Bet tev, čalīt, brīdinājums toči nebūs. Jo tu esi šo video publiskojis un tā kā iedrošinājis arī pārējos sekotājus braukt šo ceļu. Tā, par Valmieru man skaidrs. Viss, kas man tagad atliek, ir jāgaidā mans piemērotais sots. Bet jautājums ir par Liepāju. Pavēstē bija rakstīts, man ir jāierodās Liepājā uz lietas izskatīšanu, vai arī es drīkst to sniegt paskaidrojums rakstveidā. Es tā kā viņiem uzrakstīju e-pastā, kad vēlos izmantot savas tiesības, iepazīties ar lietas materiāliem un saistībā ar to, kad atrodos 300 km attālumā no Liepājas, kas ir vienā virzienā, izlēmu nebraukt. Un tad viņi man atsūtīja šos lietas materiālus. Tātad pirmais, kas bija video, ko es rādīju, redz, kur ir tā būdiņa, kur es nogriežos uz Nidu, kas man bija jāpamana. Bet, tur es aizbraucu garām, diemžēl, bet aizbraucu. Tā, kur ir visi tie stendi ar norādēm, ko tur drīkst un ko tur nedrīkst darīt. Tas ir viens. Tad otrs ir kur tā peļķe, un kur ir bijusi arī kaut kur tur tāda zīme ar norādi, ka tur braukt nedrīkst. Bet es visticamāk nogriezos jau iepriekš ātrāk kaut kur pa labi, tāpēc viņi arī nepamanīja. Un tad tālāk. Te ir tā marga. Un šeit bija tas
auto novietots tas kempings, kurš arī nebija ieraudzījis to zīmi, vai arī bija speciāli aizbraucis garām, nezinu. Un nākamais ir šitais koks. Gar pašu jūras krastu, kur es aizbraucu. Un tāds. Un šis viss ir, kur var redzēt, kad ziemā speciāli braukuši, dēļ manis tur fočējuši, ņēmušies, briduši pa sniegu. Jā, bet katram savs darbiņš. Tad tā. Pēc tam, ko es vēl nepateicu, es tā kā e-pastā viņiem lūdzu rakstveidā, bet es noskaidroju, ka drīkst arī palūgt vai nevar uztaisīt videokonferenci. Un uzrakstīju iesniegumu, un man to apstiprināja. Un tad skatāmies, kas man tur sanāca. Skatoties jūsu raidījumu, es esmu, var teikt, visu sērijas noskatījusies, tā kā esmu arī ietekmēta bijusi no jūsu raidījuma. Un šodien mēs esam videokonferences režīmā satikušies uz administratīvā pārkāpuma lietas izskatīšanu, konstatēto pārvietošanos ar motociklu ārpus ceļiem, īpaši aizsargājumā dabas teritorijā dabas parks Pape, kas atrodas Dienvidkurzemes novadā, Rucavas pagastā. Ar šo darbību, pārvietojoties ārpus ceļiem, ir pārkāpti dabas parka Pape individuālie aizsardzības un izmantošanas noteikumi. Janvārī publicētā raidījuma Robežas ceļš apkārt Latvijai 6. sērijā redzēt to. Balstoties uz jūsu filmēto video, konkrētiem tādiem raksturīgajiem punktiem, es devos savā pārbaudē un uzņēmu fotoattēlus. Un šie fotoattēli satur zīmogu ar laiku un koordinātēm, respektīvi šo te manu atrašanās vietu, fotogrāfijas uzņemšanu var jebkurš pārbaudīt, kur tā fotogrāfija ir uzņemta. Konkrēti tajā pārvietošanās maršrutā bija arī tiškoks, kas ļoti viegli ļāva identificēt jūsu atrašanās vietu. Sods ir no brīdinājuma, un tad ir no 6 līdz 70 naudas sodu vienībām jums kā privātpersonai, respektīvi no 30 līdz 350 eiro. Es uzreiz varu pateikt, ka tas nebūs brīdinājums, respektīvi, cik cilvēki būs, tā teikt, iedvesmojušies no jums arī izbraukt šo te maršrutu. Erika, vai jums šajā brīdī vēl ir kādi? Nē, es ķeršos uzreiz pie lietas. Mans mērķis bija apceļot Latviju pēc iespējas tuvāk robežai, ko es arī tā kā izdarīju. Un, protams, ka es tur braucu un tas viss ir redzams, tas ir dokumentēts, bet uzreiz gribu pateikt, ka mērķis nekādā ziņā nebija tur kaut ko bojāt un ietekmēt un nevienam tur izdarīt kaut kādas zaudējumus. Tas nav noslēpums, ka Latvijas šķērso arī, piemēram, tie TET maršruti, Trans-Euro maršruti, un tur, teiksim, tā kolēģi bija strādājuši pie tā, lai komunicētu ar Latvijas maršrutu izstrādātājiem un izņemt ārā īpaši aizsargājumās teritorijas. Viss kārtībā ar to KPX spēju tik tālu, kamēr nav īpaši aizsargājumās dabas teritorijās. Un šī teritorija ir kā magnēts atpūtniekiem, īpaši no Lietuvas cilvēkiem. Tur ir ļoti daudz īpašumu arī, un tie pārkāpumi viennozīmīgi tur ir. Es ar humoru saku, ka tas piemērotais sods jums uztveriet to kā maksas konsultācija. Jā. Izmantojiet visu, ko jūs šajā brīdī gribat noskaidrot. Jo, es ceru, ka mans uzliktais sods kalpos par, tā teikt, papildus zīmju izmantošanu tur uzlikt, jo, manā skatījumā tur būtu nepieciešams šādos ceļos, kur ir tā kā, tu braucot nevar saprast, vai tur drīkst vai nedrīkst, jo tur ir iebrauktas jau pēdas, un ja reiz tur ir manā gadījumā braucis kāds kvadrcikls, tad cilvēkam rodas sajūta, ka tur drīkst braukt. Labi, Erika, paldies jums! Labi, paldies par sarunu. Jā. Tikšanos citos formātos. Jā, cerams, ka ne šādā veidā. Jā, visu labi. Labi, atā. Nu ko, laiks ķerties klāt rezultātiem. Pirmais sods 250 eiro. Bet
Par cik man bija vai mīkstinoši apstākļi, vai nu es atzinu un iepriekš nebiju sodīts, tad šo summiņu dalam uz 2. 125 eiro. Otrais sots 275 eiro. Tur nekādas atlaides, diemžēl, man nebija. Paliek 275 eiro. Kopā 400 eiro. Apsveicam uzvarētājus. Mani. Nu, un ko tad no šī visa mēs varam secināt? Skatāmies, kur mēs braucam. Ir pieejams arī dažādas kartas, kur visu šīs aizlieguma zonas var redzēt, piemēram, kā ozols.go.lv, bet, nu, kurš gan šādas kartas pēta pirms katra brauciena, bet, nu, laikam jau ir vērts paskatīties. Bet no otras puses gribētos, lai šādas vietas ir saprotamāk apzīmētas dabā. Lielāks, pārredzamāks, varbūt pat krāsaināks šīs zīmes un noteikti vairāk pie loģiskiem ceļiem. Bet, nu, protams, katram pašam jādomā līdzi ar galvu, kur mēs braucam, nevis tā kā es, viens virziens. Nu, cerams, ka šis video palīdzēs kādam no jums neiekulties tādās pašās nepatikšanās. Braucam uzmanīgi, esam saprotoši viens pret otru un tad jau viss būs kārtībā, vai ne? Tiekamies!